Sveika, Dieva tauta! Šodien mums ir īpašs izdevums, jo šodien mēs runāsim par attiecībām. Un ir sagatavota īpaša tēma priekš jums no īpaša skatījuma, varbūt no tāda, kāda jūs neesat skatījušies jautājumu par attiecībām. Un nevis vienkārši attiecībām, nevis māsu, brāļu vai vecāku un bērnu attiecībām, bet tieši par attiecībām, jeb mēs varētu arī to nosaukt tā kā šķērsvītrā laulībām. Jo, es paskaidrošu, ko es to gribēju vispār teikt. Es šo sadaļu sadalīju vairākās daļās. Esmu sadalījusi četrās iedaļās par to, kā nonākt līdz tam, lai izprastu par to, kā Bībele skatās uz attiecībām. Un pirmā lieta, kas manā vispār bibliskā izpratnē ir svarīga, ir zināt, kas es esmu. Jo, ja es zinu, kas es esmu, tad es rīkošos atkarībā no tā, kas es esmu. Un man bija tādas, varbūt ne, man nav daudz šodien līdzi, bet principā es biju sagatavojis tādas kartītes ar dzīvnieciņiem par to, ka katrs var izvēlēties savu dzīvnieciņu, jo mēs kaut kur iekšienē mēs izvēlamies sev tādas līdzīgas lietas. Un pirmā rakstvieta, kas precizētu to, kāpēc tieši izvēlēšos zvēriņus, ir no 1. Mūzes 26. 27. pantam, kuru mēs visi labi zinām par to, ka darīsim cilvēku pēc mūsu tēla un pēc mūsu līdzības, lai tie valda, tālāk izlaižam maz gabaliņu, un Dievs radīja cilvēku pēc sava tēla, pēc Dieva tēla, viņš to radīja vīrieti un sievieti, viņš radīja. Kāda saistība zvēriņiem? Zvēriņi ar to, ka Dievs ir tik dažāds, ka viņš arī mūs katru ir radījis pilnīgi atšķirīgi. Mums katram ir, mums it kā visiem ir acis, deguns, mute, ausis, priekšmatī un tam līdzīgi, bet katrs cilvēks ir tādā kombinācijā izveidots no Dieva puses, skatoties no tā, cik viņš ir pats dažāds un dziļš, un ka mēs atšķiramies tieši pēc tā. Un tad, kad es saprotu, ka es esmu, piemēram, nesauksim neko tādu, surikāts, piemēram, tad es arī uzvedīšos kā surikāts. Es draudzēšos ar surikātiem, es runāšu ar viņiem, es staigāšu tā kā viņš, es ēdīšu to, ko viņš ēd, vai arī, ja es esmu zirgs, tad es smiešos tā kā zirgs, jā, es ēdīšu to, ko viņi ēd, un es draudzēšos tikai ar tādiem līdzīgiem. Un Bībele vispār mums saka to, ka mēs tā kā esam kopā, sējam kopā tikai līdzīgs ar līdzīgu. Tas jau ir nākamais solis, kur Ādamam tika pievesta sieva, vai arī var teikt, ka viņa bija radīta, kad Ādams bija ielikts sapnī, un no viņa tika izņemta riba un radīta sieva. Un arī tur ir tā rakstīts par to, ka viņa bija līdzīga, un ka Ādams izvērtēja dzīvniekus, viņš sev neatrada nevienu līdzīgu. Tas nenozīmē, ka dzīvnieki savā starpā neatrod līdzīgus, viņi tos atrod. Un, ja mēs paņemam to mazliet tādā cilvēciskā izpratnē par to, ka vai es zinu, kas es esmu Dievā. Ja es esmu, piemēram, vergs, tad es uzdos kā vergs, un mana runa ir kā verga runa, mani darbi ir tā kā vergam, es dzīvoju kā vergs, es uzvedos, es ģērbjos kā vergs, es eju tur, kur vergs. Mēs zinām, ka vergam nebija nekādas dižās izvēles, viņš dzīvoja pie saimnieka, un viņam nebija iespēja pateikt nē, viņam bija visur jādara to, ko viņa saimnieks saka. Bet, ja es tieši pretēji, ja es esmu, piemēram, brīvais cilvēks, tad es arī attiecīgi uzvedos kā brīvs cilvēks. Es jūtos brīvi visur, kur es eju, es komunicēju brīvi, un attiecīgi arī cilvēki piesaistās man, un es draudzējos ar tādiem, kas ir ļoti līdzīgi man. Mēs izveidojam attiecības ar ļoti līdzīgiem cilvēkiem. Un pat var teikt, ka vergam un brīvajam ir ļoti reti tādi saskarsmes punkti, kur viņi varētu kaut ko līdzīgi kopā veidot, jo viņi nav tajā vidē. Tāpēc es pieminu dzīvnieciņus, jo piemēram, ir ūdens dzīvnieki un diez vai, piemēram, kaut kāda zebra izveidos attiecības ar begemotu vai ar pingvīnu, jo viņi dzīvo pilnīgi atšķirīgās vidēs. Viņiem ir atšķirīgi nosacījumi, viņiem ir atšķirīgi tas, ko viņi kaut vai ūdenī dzīvojošie ar sauszemes dzīvniekiem nevar izveidot nekādas attiecības. Un tieši tāpat mēs esam ļoti līdzīgi, ka mēs nevaram ar cilvēku, kurš ir, piemēram,
upuris nevar izveidot kaut kādā ziņā, nevar izveidot veselīgas attiecības ar brīvo vai ar uzvarētāju, kad upuris un agresors, viņi arī nevar izveidot veselīgas attiecības. Viņam vienmēr būs, protams, tur var būt kaut kāds saskarsmes punkts, ka viņi viens otru atbalsta, viņiem ir izdevīgi. Un te jau es aizskaru nākamo momentu par to, cik mēs esam gatavi dzīvot tajā komfortā, kurā mēs esam. Ja man ir izdevīgi būt, piemēram, par vergu, tad es noteikti arī neesmu gatavs pat pieļaut to domu, ka es varētu kļūt brīvs. Un tāpēc ir tik ļoti svarīgi par to, vai es zinu, kas es esmu. Jo mēs, piemēram, man šeit tāds, es atvainojos, lasu no piezīmēm, lai es nepalaistu garām kādu būtisku momentu, jo, piemēram, es esmu dēls, vai es esmu vienkārši kaut kāds viesis, vai ciemiņš, vai svešinieks, vai es esmu vispār no cita nama, no cita klāna, ka mums šeit nesanāks šis te šķērsošanās moments, ka mēs būsim vai nu pacients, vai nu ārsts, mēs nevaram būt vienmēr kompromisā ar visu un vienmēr izveidot veselīgas attiecības, vienmēr visi kopā. Vai es esmu grēcinieks vai taisnais. Katra šī mana loma, var tā teikt, viņa nosaka to, uz kurien es dodos. Un tā nosaka to, kā es uzvedos, tā nosaka to, ar kuriem cilvēkiem es pavadu laiku, tā nosaka to, kāds ir mans runas stils, kāds ir mans uzturs, kāds ir mans izskats un vide, kurā es atrodos. Un pieņemsim pat skolā skolēni, vai viņi spētu ar kādu biznesmeni izveidot attiecības. Diez vai ne? Vai jebkurš skolotājs, piemēram, ar kaut kādu, nezinu, ko mēs varētu paņemt pa piemēru, profesijas varbūt nav gluži tas, kas 100% raksturo to, kas mēs esam. Mēs iekšēji varam būt, piemēram, mehāniķis, bet sirdī mēs varam varbūt būt, nezinu, vergi, vai tieši pretēji mēs varam būt brīvi cilvēki, bet darīt vienkārši to, ko mēs paši vēlamies, vai būt bagāti, bet reizēm staigāt ar caurām drēbēm. Tas ir kaut kādas lietas, kuras nosaka gan sabiedrība, gan mūsu pašu priekšstat par to, kā uzvedās cilvēku mūsu līmenim atbilstoši un arī to, ko mēs jau zinām. Tas būtu par šo. Tātad, kur man ir ērti atrasties, kādā vidē man ir ērti atrasties. Tas arī mēs, ja mēs ieskatāmies sevī, mēs varam tad arī saprast. Ja mēs esam cūciņas, tad mēs droši vien būsim starp cūciņām un man tur ir ērti. Jo Bībele saka, ka, piemēram, cūkas ir tās, kas vārtās nomazgājušās, viņas atkal atgriež un vārtās dubļos. Tā kā, ja es pamanu pie sevīm tādas pazīmes, tad noteikti, ka varbūt, ka es tāds arī patiesībā esmu. Vai es arī esmu skudriņa. Un tā tad mēs arī reizēm vienkārši spēlējam. Mums varbūt arī kādas īslaicīgas lomas, ko mēs spēlējam, ka mēs nevaram sasniegt to, ko mēs īstenībā vēlamies. Ja, pieņemsim, mēs nepavadam laiku ar Dievu, mēs nepavadam laiku Dievu vārdā, tad mēs patiesībā uzejam tā kā virspusē, ka mēs varam kļūt sekli savā runā, sekli savā domāšanā, varbūt mūsu vārdam tad nav spēks, un kādas tādas lietas viņas kļūst ļoti redzamas, un mēs varam mainīt savu lomu, ja mēs pastiprinam kādu no šiem te jautājumiem, ja mēs strādājam pie sevis, pie savas domāšanas, pie savas sapratnes, pie tā, ko mēs, mērķi, uz kurien mēs ejam. Un es nevēlu saku par to, uz kurien es eju, jo patiesībā tas, kas es esmu, arī mana rīcība, mana runa viennozīmīgi noteiks, uz kurien es dodos. Ja es esmu reāli brīvs un es esmu, piemēram, bagāts savā domāšanā, tad es došos uz lieliem mērķiem. Ja es esmu nabadzīgs, tad es palikšu savā vidē, kur es esmu, un nekur nedošos iespējams. Iespējams, ka, ja mēs paskatāmies uz Bībeli, ka nabagais vispār viņš paliek vēl skopāks un vēl nabagāks, jo tas ir tāds likums, kas strādā, ka ja es nedalos, tad man arī atņems to, kas man ir. Tādam, kas aprok, kas baidās, kas dzīvo bailēs, kad cilvēks viņš vienkārši paliek vēl sliktākā pozīcijā, nekā viņš ir bijis no iesākuma. Un kāda vispār saistība ar attiecībām? Mēs varētu aiziet pie nākamā soļa, ko es nodefinēju, kas ir mans Dievs reāli. Jo
Dievs, ja es paprasītu publikai, cilvēki teiktu, izdarīt tādu eksperimentu, un cilvēki parasti atbild, debes tēvs ir mans Dievs, tas, kurš izveda Ēģiptes tautu, nevis Ēģiptes, bet Izraels tautu no Ēģiptes ārā, ka tas ir mans Dievs. Bet ja mēs reāli paskatāmies, piemēram, kā mēs veltam savu laiku, un šis ies kopā ar pirmo, kad ja es esmu nabadzīgs savā domāšanā, savā izpratnē, savā iekšējā būtībā, tad es arī kalpošu savai nabadzībai lietām, un viņas būs saistīts ar to, kam es kalpoju. Ka varbūt mans Dievs man nav pareizi izpratne par Dievu, vai man vispār mans Dievs ir šī nabadzība un skopums, un esmu vispār neesmu pareizi sapratis Bībeli. Jautājums ir par to, kam es vēlos sekot. Vai es vēlos būt ticīgs, vai es nevēlos, vai es gribu būt Dievam pazīstams, vai būt Dievam draugs, ka es varu to tā kā nodefinēt un tad arī darīt tās lietas, kas definē par to, kas ir mans Dievs. Jo, ja es, piemēram, pavadu visu dienu telefonā, tad es atvainojos, bet man ir jāatzīst tas, ka es kalpoju savam telefonam, es kalpoju savām lietām. Bībele saka, ka tur, kur ir tava sirds, kur ir tavi dārgumi, tur ir tavas sirds, ka šīs te lietas, viņas ir tā kā saistītas, kad manas finanses tiek vienmēr piesaistīts tam, ko es domāju, kas ir manā izpratnē, kas es tāds patiesībā arī esmu. Un tas ir tik ļoti sasaistīts kopā, ka būtu pat droši vien grūti atdalīt mani pašu no tā, kam es kalpoju, jo tas iet roku rokā. Un mēs varam kaut kādā reizē ieskatīties, uz kuru virzienu es eju. Vai arī, piemēram, es nesaprotu, kas ir mans Dievs, tad vienkārši izanalizēt, apskatīties, kas ir tas, kur es ieguldu savu laiku un finanses. Pēc finansēm mēs varam arī pateikt, kas ir mans Dievs. Mana daba un mana būtība tādā veidā pielūdz to lietu, kas ir man tas, kas ir vērtīgs priekš manīm, manās acīs. Un, ja es esmu labs savā sirdī, tad es ar labās lietās esmu redzams un esmu ieguldījies. Un vai arī, ja man ir kaut kādas lietas, kas varbūt ir nešķīsts vai netiklas, tad tās velk visus turien. Un pie reizes mēs varam pastīties Pāvila vēstulē Efeziešiem, 4. nodaļa, 17. pants, 18. Es izlasīšu. Tad es jums piekodinu. Tas kungs ir mans liecinieks. Vairs nedzīvo tā kā pagāni dzīvo, savas sirdsprāta tukšībā, savas nezināšanas dēļ un sirds apcietinātības dēļ aptumšojušies savā sapratnē un atsvešinājušies dzīvībai, kas no Dieva. Zaudējuši kauna jūtas un sākuši nodoties izvirtībai, sagandēdam savu dzīvi ar visādām netiklības darbiem un mantkārību. Redzi, šeit ir ļoti interesanti pateikts par to, kad kā pagāni, kad viņi dzīvo savā sirdsprāta tukšībā. Ka tas jau nosaka daudzas lietas. Tālāk, kad nostāpēc tā teiks, ka savas nezināšanas dēļ un sirds apcietinātības dēļ ir aptumšojušies sapratnē un atsvešinājušies dzīvībai, kas ir no Dieva. Ja mēs pat reizēm skatāmies, ka mēs vienkārši atsvešinamies no Dieva, tad kā sekas tam nāk mana sirdsprāta tukšība, mana nezināšana, mana sirds apcietinātība, un dēļ tā mēs varam redzēt, ko tālāk saka Dieva vārds, ka mēs zaudējam kauna jūtas un sākam nodoties izvirtībām, sagandēdam savu dzīvi ar visādām netiklības darbiem un mantkārību. Un, ir jautājums, kāda šai raksturvietai būtu saistība ar attiecībām, ar laulību, tad es teikšu, ka vistiešākā, jo mūsdienās ir kļuvušas ļoti populāras tādas nepareizu dzimumu, teiksim tā, savienošanās attiecībās, kad vīrietis guļ ar vīrieti un sieviete ar sievieti. Un patiesībā šī no viena no rakstvietām, kur pasaka, ka tad, kad mēs pazaudējam šīs attiecības ar Dievu, tad mums pazūd šīs kauna jūtas. Vai arī seks pirms laulībām, ka mums pazūd kauna sajūtas, ka mēs vienkārši to uztveram, ka tas ir normāli, visi tā dara, ka mūsu sirds tik ļoti nocietinās, ka mēs sākam nodoties izvirtībai. Un šodien ir šis jautājums, kas tur izvirtīgs būtu vai ne, kad mēs jau tikai kopā vienkārši dzīvojam tikai kopā, nekāda izvirtība būtu, ka divi cilvēki, kuri tā kā mīl viens otru, ka viņi dzīvo kopā. Un, protams, ka mēs esam godīgi, tad mēs sākam ar ko? Mēs sākam, ka mēs paskatāmies viens uz otru, mēs
sadodamās rociņās, mēs iedodam bučiņu uz vaigu, nākamais solis ir skūpst uz lūpām, pēc tam nākamais solis iespējams ir zem segas, ka ir šīs seksuālais kontakts. Un kas tur būtu slikts, ka tas būtu dabīgs process, kas notiek cilvēkiem? Pareizi, ja bet apstāsimies pie vienu iepriekš, ko es sacīju par to, ka mēs iemīlamies, mēs domājam, ka mēs mīlam šo cilvēku, un tad kāpēc vispār tu jaucies manā dzīvē, ka es vēlos dzīvot ar šo cilvēku. Pastīsimies par momentu, kas ir vispār mīlestība. Tas ir mans 3. punkts, ko es nodefinēju kā svarīgi, vai es saprotu, kas ir mīlestība. Ja es zinu, kas es esmu, ja es zinu, kas ir mans Dievs, es pazīstu savu Dievu, un jautājums, vai zinu, kas ir mīlestība. Un, protams, ka pasaulē ļoti grūti atbild uz šo jautājumu, jo mīlestība mums liekas, ka mēs taču mīlam viens otru, mēs paskatāmies viens uz otru, un mēs patīkam viens otru, mēs esam līdzīgi, mums ir kaut kādas intereses, mēs varbūt strādājam kopā, un mēs satiekamies un apskaujamies, un mums ir šīs sajūtas kaut kādas, kas tur būtu slikts, ka mēs būtu kopā. Bet mīlestība arī Bībele definē patiesībā to, kas ir mīlestība. Un vēstule 1. korintiešiem 13. nodaļā no 4. līdz 7. pantam ir brīnišķīgi aprakstīts, kas ir mīlestība. Un varbūt kāds nav tā ļoti iedziļinājies šajā jautājumā. Mīlestība ir lēnprātīga, mīlestība ir laipna, tā neskauž, mīlestība nelielās, tā nav uzpūtīga, tā neizturas piedaudzīgi, tā nemeklē savu labumu, tā neskaistas, tā nepiemin ļaunu, tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību, tā apklāj visu, tā tic visu, tā cer visu un tā panes visu. Un varbūt, redziet, šeit ir tādas īpašības, kuras mēs ikdienā vispār nepievēršam uzmanību, ka tā neskauž, tā nelielās. Un man ir tāds jautājums, vai mīlestības ir dažādas. Bet piemēram, vai mēs būtu gatavi savus tuvinieku, piemēram, kalfoto publicēt, kaut kur sūtīt kādiem saitiem, vai likt profilu bildē, vai atklāt kaut kādu kailumu no saviem, tiešām nozīmēs to domāju, atklāt, piemēram, šo te netīro veļu, kas ir mūsu ģimenē. Ja mēs patiesi mīlam cilvēku, mēs apklāsim to. Ko nozīmē apklāt šo te, ka mēs neatklājam tās lietas, jo mums viņas liekas kaut kādas tādas nepublicējums, mums viņas liekas aizsargājums. Un patiesībā tas tā ir, kad tā neizturas nepiedaudzīgi. Mīlestība nekad nepublicēs šo te mūsu iekšējo saucamo netīro veļu, nekad nepublicēs publiski. Un tad mēs varam pajautāt, vai tiešām mēs mīlam šo cilvēku, ja mēs par viņu runājam un stāstam visādas nelāgas lietas, visu, ko ir kāds pateicis, visu, kas ir izdarīts, viss, kas ir nogājis greizi, ka mēs pasvītrojam reizēm visus šos trūkums, kas ir cilvēkam. Un tāpēc, patiesībā, reizēm, ja mēs tā izdomājamies, ir šīs divas fāzes, ir iemīlēšanās fāze un ir reāls mīlestības fāze, bet es domāju, ka īsta mīlestība ir tā, kā Dievs skatās. Un kāda ir šī Dieva mīlestība? Viņa mīlestība ir šī agapes, šī neierobežotā, beznosacījuma mīlestība. Un reizēm es domāju, ka mīlestība, patiesa mīlestība ir izvēle. Ka mēs varam izvēlēties, vai mīlēt šo cilvēku, pieņemt viņu ar visiem viņa trūkumiem, pieņemt, kā šis cilvēks ir. Un ka tas nav tikai jūtas, tas nav tikai kaut kādas emocijas, tas nav tikai kaut kādas materiāls lietas vai aprēķins par to, kāds ir darbs cilvēkam, vai viņš ir tur gudrs, vai viņš ir tur dumjāks, vai viņš ir no kaut kādas kultūras, kur man patīk, vai kultūras, kur man nepatīk. Varbūt viņš runā vispār valodā, kur es nezinu, piemēram, ka mīlestība viņa iet pāri visām šīm cilvēciskajām robežām. Patiesībā mēs vienkārši izvēlamies mīlēt un pieņemt šo cilvēku, kurš ir mums nācis mūsu dzīvē, ka mēs viņu pieņemam. Tāpat kā Dievs pieņēma mūs, kad mēs vēl bijām grēcinieki, kad augstākā forma mīlestībai ir pieņemt cilvēku ar visiem viņa nosacījumiem. Un es, protams, tad, kad mēs uz šo skatāmies, varu teikt, tas nav viegli. Tas reāli nav viegli. Jo, tas nav viegli. Neviens arī neteica, ka tas būs viegli. Vēl viens moments par to, ka sabiedrībā ir šis
tiek reklamēts kaut kādā ziņā viedoklis par to, ka ķermenis, mūsu seksualitāte, ka tā tiek tā kā pārvērtēta, ka mēs reizēm ieliekam pirmajā solī šo seksualitāti, cik cilvēks ir pievilcīgs, cik viņš ir skaists, kāds viņš izskatās, kā viņš varbūt sevi iznes, ka reizēm mēs pārvērtējam šīs ārējās lietas, bet atcerēsimies, ka mīlestība, ka šīs te ārējās lietas, ka viņi vienkārši izzudīs ar laiku, ka tā ir tāda īslaicīgi, viņi ir vajadzīgi, ka laulībā ir vajadzīga šī te seksuālā pievilcība un seksuālā piesaiste. Bet tas ir kā bonus, kas ir kā papildinājums tam, ka mēs mīlam cilvēku, ka mums ir šis pieķeršanās periods, ka tas nostiprina to, kas ir paredzēts priekš laulības. Un ja mēs aizējam pie punkta par to, kas vispār ir attiecības un laulība, tad, kā jau es minēju, par to, ka laulība ietver, protams, arī šo seksuālo mīlestību, šo pievilcību, to, ka mums patīk šis cilvēks gan ārēji, gan iekšēji, gan mēs esam gatavi visu darīt. Un viena lieta, kas man liekas ļoti interesanti, ja mēs paskatāmies 1. Korintiešu 7.4, kur ir teikts, ka sievai nav noteikšana par savu miesu, bet vīram, un tāpat vīram nav noteikšana par savu miesu, bet sievai. Ir ļoti daudz momentu, ko patiesībā es vēlos te atzīmēt par to, ka pirmkārt, ka mēs piederam Dievam. Tāpēc ir šis jautājums par to, kas ir mans Dievs. Jo Romiešiem 14.8 saka, ka mēs piederam Dievam, vai mēs dzīvojam vai mirstam, ka nekas mūs nevar šķirt, ka mēs esam Dievu īpašums. Un kā šo sasaistīt kopā ar šīm te laulībām, ar attiecībām, kas veidojas ar pretējiem dzimumiem, ka, ja mēs piederam Dievam, Viņš mūs ir radījis, Viņš ir mūsu tēvs, Viņš ir mūsu veidojis, mēs esam Viņa īpašums, un Viņš mūs uztic šim te cilvēkam par rūpēšanos, ka otrs cilvēks rūpējas par mums. Ko tas ietver? Tas ietver mūsu ķermeni. Un ir tāda interesanta lieta, ir tāds kauls, jā. Ķermenī mūsu miesā ir os sacrum, ir tāds kauls iegurnī, kas no latiņu valodas tulkojumā nozīmē svēts. Un, kad notiek šis seksuālais kontakts, tad notiek šī ieiešana svētajā teritorijā, ka patiesībā notiek šī derības slēgšana, kas pārsvarā pēc anatomiskiem principiem tiek slēgts un tiek izlietas asins par to, kad šī jaunavības plēve pārplīst un ar asins derību tiek noslēgta šī derība, kur ir tā kā bibliskā skatījumā nav neviena derība spēcīgāka par asins derību. Mēs arī zinām, ka Jēzus Kristus, viņš nomira, viņš izpirka mūsu caur asinīm, ka viņš ir samaksājis caur asinīm. Šī asins derība nav spēcīgāks derības par asins derību. Tāpat mēs varam redzēt, ka gan abragraizīšana notiek caur asinīm, gan Dāvids ar Jonatānu slēdz savu derību. Ir rakstīts, ka viņi noslēdz derību ar asinīm, iegriežot, pat nebija klāt, nezinu, bet Bībele mums to saka, tāda lieta notikusi, un tāpēc Dāvids pēc Jonatāna nāves uzņēmās atbildību par visu viņa dzimumu, kas bija, jo viņš bija noslēdz derību ar savu draugu. Viņiem bija ļoti laba draudzība, ko, es nezinu, tā draudzība droši vien, es ceru, ka kādam no mums ir tāds mērķis, ka mēs varētu atrast sev tādus draugus, ar kuriem mēs esam gatavi darīt pilnīgi visu. Un atgriežoties apkārt, ka pat ķermenī mūsu, tāpat kā ir Dieva templis, ir šie 3 līmeņi, ir ārējais pagalms, iekšpagalms un vissvētākā vieta, ka tur vissvētākajā vietā, kur mājo Dievs, Dieva šie atribūti, ka tieši tāpat mēs esam veidoti, ka mums ir miesa, gars un dvēseli, ka mēs esam 3 līmeņi un arī ķermenī, ka mūsu ķermenī, ka mēs atļaujam otram cilvēkam ienākt iekšā, ka mēs slēdzam savu veidu derību. Un varbūt mēs to neredzam. Mums varbūt tas liekas kaut kas tāds vienkāršs, kaut kas varbūt nesvarīgs, un tāpēc arī patiesībā man liekas šī Efeziešiem vēstulē 4. nodaļā ir šis nezināšanas dēļ, vai arī sirds apcietināšanās dēļ. Un mēs
kā sekas mēs zaudējam kauna jūtas un sākam nodoties izvirtībai. Un tādā veidā mēs sagandējam savu dzīvi ar visādām netiklības darbiem un mankārību par to, ka cik ļoti patiesībā šīs neredzamās lietas, ka viņām ir ļoti milzīga nozīme. Ka mēs patiesībā jau slēdzam šo derību, kur pēc tam nāk šī kauna sajūta pēc tam, ka mēs zaudējam, bet mēs pēc tam uzņemamies uz sevi šo kaunu, vainas apziņu. Un cik es zinu, tas tāds mans vietējais pētījums par to, ka meitenes, kad stājas attiecībās ar puišiem, ka viņas vienmēr gaida šo bildinājumu. Mēs visi zinām, ka ir seriālos, filmās, klipos, ir šie momenti par to, kad ja puisis uzaicina uz vakariņām un viņš izvelk tādu kārbiņu, mēs reizēm pat gaidam šo te momentu, kā meitenes gaida šo bildinājumu, ka meitenes gaida bildinājumu. Un ja pirms šī bildinājuma ir notikuši šis seksuālais kontakts, tad mēs it kā pieprasam, meitenes pieprasa, sievietes pieprasa, lai viņas tiek paņemtas par sievām, ka iekšēji tas nozīmē, ka šī derība ir noslēgta, bet šis veids nav bijis legāls līdz galam. Tas nozīmē, ka ja viss izbrūk, tad mēs jūtamies netīrs, pieviltas, apmānīts, ka mēs neesam saņēmuši to, dēļ kā sieviete ir vispār būvēta, sieviete ir veidota tā, lai viņa būtu atkarīga no šī cilvēka. Un mums pat reizēm ir grūti iziet ārā no attiecībām pēc tam, kad mēs esam seksuāli atdevuši savu miesu, ka mēs nevaram pārtraukt attiecības, jo mēs esam kaut kādās tādās gaidīšanas režīmā un mēs esam tā kā piesaistījušās un veidojuši šīs dvēseliskās saites, ka mēs nevaram pat pārtraukt attiecības. Mums ir emocionālās dvēseliskās saites, kuras mēs nespējam pārtraukt, jo atceramies, ka sieviete ir radīta priekš vīriešu. Un ja vīrietis ir uzņēmis atbildību un mēs esam atļāvuši veidot šo te saikni, tad mums ir ļoti grūti pēc tam atteikt. Bet vīriešiem ir savādāk. Viņi uzsāk attiecības, viņi iekaro, viņi ieņem, es nezinu, kā to var nosaukt, bibliskā veidā, protams, ka viņi meklē savu sievu, ar kuru dzīvot kopā. Un mūsu sabiedrībā, kaut kādā ziņā mēs jau arī varam teikt, ka mēs dzīvojam kā pagāni, mūsu valsts ir būvējusies, mūsu kultūra, kurā mēs esam iznākuši kā latvieši no pagāniskās vides, un mums ir normāli dzīvot kaut kādā ziņā ar šo te pagānisko domāšanu kaut kādos daudzos jautājumos. Es domāju, ka mēs vēl uztaisīsim atsevišķu podkāstu par latviešu zīmēm, tradīcijām, par to, no kurienes mēs esam cēlušies, ka tas ir likuma sakarība, ka mūsu sirds reizēm nocietinās, jo mēs esam iznākuši no šīs te kultūras, un kultūras ietekme ir, viņa viennozīmīgi palikusi mūsos. Jo mēs jau varam redzēt, ka katrā kultūrā ir savas iezīmes, kā ģērbties, kā uzvesties, kā sarunāties, šo te saskarsmes etiķeti, tas viss nāk no kultūras. Tas ir tāds tradīcijas, kuras tik ievērots daudz tūkstošu gadus, pat var tā teikt, cik katrai kultūrai ir šie te gadi. Tātad pārskatīsim cauri. Tātad, runājot par mīlestību un laulību, mums būtu svarīgi izvērtēt savus motīvus. Un viens no interesantiem momentiem, ko es nesen uzzināju, kādi ir motīvi, kad cilvēks stājas attiecībās, kad jau ir pagājis zināms laiks un kad cilvēks nespēja atrast sev vai sastapt savu šo te otro cilvēku, ar kuru dzīvot, uzsākt šo laulības dzīvi. Ka ir 2 punkti, 2 momenti, uz ko cilvēki, teiksim tā, iekrīt kā nepareizu motīvu vadīt. Ka viens ir bailes no vientulības, un reizēm cilvēki ir gatavi uzsākt attiecības tikai dēļ tā, labāki kaut kas, nekā es esmu viens. Un tas ir milzīgs vadmotīvs, kas ir nepareizs un nepareizi uzsākts attiecības. Viņas nekādā veidā nav ilgnoturīgas, veselīgā formātā. Vai nu mēs pie tām strādājam, vai nu mēs vienkārši ļaujamies plūsmē. Un otrs ir bailes no nabadzības. Kā cilvēka, tā psiholoģijā ir šī te Maslova piramīda, kur apakšā ir šīs te vajadzības. Un ja manas primārās vajadzības, kā uzturs, drošība, vide, māja, kuras dzīvoju, ja man nav šīs lietas, tad mana dzīve viņa tā kā izšūpojās un man ir es meklēju to, lai apmierinātu savu pirmo līmeni. Un ja man ir bailes no nabadzības, tad es varu uzsākt attiecības ar cilvēku, kurš varbūt nav īsti kā man piemērots tikai dēļ tā faktora, lai es būtu attiecībās, lai es nepazaudētu šo te, lai es neiekļūtu nabadzībā.
Un patiesībā es pat pateikšu vēl vairāk, ka jebkuras bailes, kas mums ir, tās nenāk no Dieva, jo Dievs mums ir atbrīvojis no bailēm. Dieva vārds mums saka, ka bailes nav no es neesmu jums devis bailības garu, es esmu devis jums dievbērnības garu. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tev vienmēr šī piederība Dievam. Ja mēs, un redziet, tāpēc arī sasaist kopā, kas ir mans Dievs? Ja es zinu, ka man ir Dievs, ja es zinu, ka mans Dievs man nekad nepamet, ja es zinu to, ka man ir vienmēr uz ko paļauties, ja es zinu to, ka man ir tēvs, ja es zinu to, ka mans Dievs var būt man arī draugs, piemēram, Bībele saka, ka mēs varam būt draugi viņam. Ja es zinu, ka man ir nodrošinājums no Dieva, ja es zinu, ka man ir dzīvība no Dieva, ja es zinu, ka Dievs mani vienmēr pabaro, ja es zinu, ka Dievs man dod dziedināšanu fizisko, Dievs man dod dziedināšanu manam prātam, ja es zinu to, ka Dievs man iedod jaunu sirdi, ja man ir kaut kas nogājis greizi, esmu kaut ko nocietinājies un nespēju tikt vaļā, vai ja es zinu, ka man pietrūkst gudrības, ka Dievs vienmēr ir mani, ka tas liecina par to, ka mans Dievs ir mans, kurš mani nekad nepamet. Līdz ar to tad es varu būt drošībā un es varu būt brīvs no kādām bailēm. Un tad es varu būt vadīts no šīm te brīviem motīviem, no brīviem, nevis bailes no nabadzības, es uzsāku attiecības, nevis bailes no vientulības, es uzsāku attiecības. Tas nozīmē, ka man nav īsti izveidojušās stabilas attiecības ar Dievu, ka es nezinu varbūt, kas ir mans Dievs. Varbūt es katru dienu vienkārši klīstu riņķi, es plūstu vienkārši pa plūsmu, ko sabiedrība dara. Varbūt es vispār nesaprotu, kas es esmu. Es nezinu, kas notiks ar mani, kad es nomiršu. Es uzdošu šos jautājumus, tad vai es varu atbildēt uz tiem? Varbūt man ir vajadzīga palīdzība, es jūtos vientuļš, tas ir mans stāvoklis, ko es esmu pieņems kā normu, varbūt man ir ok. Man nav nevienam jārēķinās, man nav nevienam nekas jādod, man nav, nezinu, jāapmaksā sveši rēķini, kurus es neesmu pats radījis. Tas viss, mēs varam to kaut kādā ziņā piesaistīt visu pie tā, vai es zinu, kas es esmu, vai es zinu, kas ir mans Dievs, kurš man nekad nepamet. Un es domāju, ka mums atbildība tik un tā, mums ir katram savu. Bībele mums saka par to, ka pienāks diena, kad katrs pats atbildēs Dievu priekšā. Katrs. Mēs nevarēsim atbildēt par saviem bērniem, mēs nevarēsim atbildēt par to, kad laulībā mums neizdevās, jo tāpēc, kad viņš bija tur tāds neritīgs, vai ka sieva bija tāda, tā kā, Īģeps saka, viņam sieva bija kaut kāds tur, ko tu man esi iedevis, vai ne? Labi, viņš to nesaka tā, bet par to, ka viņa nebija tāda, Ādams teica, ka sieva, ko tu man iedevi. Bet jautājums, vai mēs pie tā strādājam, kāds ir mūsu fokus, kāds ir mūsu motīvs, kāda ir mūsu sirds, vai tā ir nocietinājusi, vai tā ir jau dzīvo jau šajā tā izvirdībā, vai mēs esam jau savu sagandējuši savu dzīvi ar visādiem darbiem, ko mēs darām, un mantkārība. Tas ir interesants moments par mantkārību, ka tas ir nepareizs motīvs, ka mēs dzīvojam, ka mūsu dzīve aiziet mantkārībā, ka mēs sākam kalpot lietām, nevis Dievam, ka mēs par to ļoti pārdzīvojam. Tad mums atbildība būs jāuzņemās pašiem par savu dzīvi. Un vēl viena lieta ir par to, ka lai arī cik tālu mēs būtu aizgājuši, lai arī ko mēs būtu sabojājuši, cik sagandēti mēs būtu, mēs vienmēr varam sākt visu no jauna. Ar Dievu tā ir pārdvis lieta, ka mēs varam vienkārši pateikt, Dievs, kur tu esi, tu man esi reāli vajadzīgs. Man ir vajadzīga tavu gudrību, es atzīstu savu sakāvu tavā priekšā, un es varu vienmēr iesākt visu no jauna. Garīga pieaugšana ir ļoti lielā mērā atkarīga tieši no mums, no tā, ko es vēlos, uz kurienes eju, ka es esmu atzīstu savu sakāvu, es atzīstu to, ka esmu izgāzies, ka es esmu nepareizi sapratis, ka es neesmu meklējis, ka es neesmu bijis tajā vajadzībā, ka mēs varam vienmēr visu izlabot, balstoties uz Dievu. Mēs varam prasīt Dievam, mēs varam lūgt Dievam, mēs varam meklēt Dievu. Un mūsu Dievs tā ir atšķirība no citiem Dieviem, ka mūsu Dievs ir vienkārši dzīvības Dievs, un viņš mums atbild. Un viņš mums var dot jaunu spēku un veist mūs no vienas soļa, no svētuma uz svētumu, no godības uz godību, un mūs pilnveidot un dot mums šo jauno sākumu. Vienkārši jautā pēc tā, prasa Dievam to, atzīstot savus kļūdas. Un, kā mēs veltus vairāk laika? Mēs varam to atzīt priekš sevīm. Un tā tad. Kā mēs kalpoju, kas ir mans Dievs, kādas lietas, kas man ir svarīgs.
Es vienmēr varu iziet no tā, jautājums, kam es piederu, kam es kalpoju, ka mēs neiznesam citu šo te, būdami mīlestībā, mēs neiznesam ārā citu lietas, vienkārši publiskai apspriešanai, publiskai izsmiešanai. Jā. Mēs esam mīlēti, pieņemti, attaisnoti. Tāds ir mūsu Dievs, viņš mums ir, vai mēs ticam tam, kāda ir mūsu ticības, ko ir balstīt mūsu ticība. Un šis templis, ka mēs esam templis, tāpēc, ja mēs piederam savam Dievam, tad mēs neļausim vienkārši atdoties jebkuram. Lai pēc tam mums nav jālūdz Dievu palīdzību, lai labotu šīs lietas, ka mēs cīnamies ar kaunu, ar vainas sajūtu, ka mēs esam kaut ko sabojājuši, bet ka mēs varam vienkārši gaidīt. Patiesībā man patīk tāds apzīmējums, kad cilvēki, kuriem ir parādi un kredīti, ka viņi vienkārši nemā gaidīt. Ka, ja mēs esam tie, kur gaida, tad mēs vienmēr saņemsim un esi laipni aicināts un prieks tev redzēt pulciņā, ja pie tiem cilvēkiem, kad Abrahams gaidīja, Sāra gaidīja, Īzāks gaidīja, visi cilvēki ir gaidījuši, Jāzeps ir gaidījis un ir Pāvils ir gaidījis, katrs bijis kaut vai savā draudzē Pāvils, 14 gadus viņš bija savā draudzē, līdz viņa pirmais misijas ceļojums izgāja. Es reizēm domāju, 14 gadus sēdēt vienā draudzē, tas ir reizēm jocīgi un tas ir grūti gaidīt. Un runājot par attiecībām, prasīt Dievam, vai mēs esam gatavi prasīt Dievam, parādi šo cilvēku. Un tā pašā laikā mums ir tik daudz iedots. Mums ir iedot grāmata, kur ir pilna ar gudrību. Vai mēs varam vienkārši prasīt Dievam, lai viņš mums dod gudrību pie tā, vai šis cilvēks ir priekš manis. Un ja viņš ir, tad Dievs palīdzēs mums izkārtot. Viņš darīs pārdabisko mūsu dabiskajās vajadzībās. Jo viņš zina par to, ka mums ir vajadzīgs cilvēks. Un atvērsim Salmanu mācītājs, kas tur ir tāda ļoti klasiska doma par to, ka Salmanas mācītājs 4:9 saka, ka 2 ir labāk nekā vienam būt, tāpēc, ka viņiem tad iznāk labāk alga par viņu pūlēm. Ja viņi krīt, tad viens palīdz otram atkal tikt uz kājām, bet nelaime tam, kas ir viens. Kad tas krīt, tad otra nav, kas viņu pieceļ. Tāpat arī, kad 2 guļ kopā, viņas viens otru sildi, bet kur lai ņem siltumu viens pats? Un ja kāds var vienu pārvarēt, tad 2 taču var tam pretī stāties, un 3-kārtē auklu nevar tik drīz pāraut. Un es īstenībā bieži vien izmantoju šo rakstvietu pie tā, kad mēs apsveicam draudzē, piemēram, šos laulātos pārus, neatkarīgi, cik viņi ir bijuši kopā, cik gadus, jo laulība ir tāds, var teikt, līmenis, tā ir platforma, kur cilvēks var iemācīties tādas lietas, viņš var saņemt no Dieva tādu saprašanas, izpratnes, mīlestības līmeni, ko nevar dot vienkārši attiecības, kad es dzīvoju viens. Atzīstat, ka 3-kārtēji auklu, ka mēs esam 2, mēs vienmēr esam šajā te lūkšanu formātā, kur, kā Bībele saka par to, ka tur, kur 2 vai 3, un ja mēs esam 2 ticīgi, tad mēs vienmēr esam šajā te vienotības derībā. Mēs vienmēr esam, var teikt, gan arī 3, jo Dievs ir tur tajā vidū, tad mēs esam 3. Bet ja mēs izejam pie vīra vai pie sievas ar neticīgu cilvēku, mēs apprecāmies ar cilvēku, kurš, viņš jau nav pret to, ka es lūdzu, vai viņš nav pret to, ka es lasu Bībeli, tad mēs lūkšanā nebūsim nekad 3. Mēs nebūsim 2 lūkšanā. Vienam cīnīties ir daudz grūtāk. Viens var 1000, bet 2 var 10 000, kad ir atšķirība, vai ne? Kad vai viens cīnās, vai 2 tā cīnās, ka mūsu mugura ir aizsakta, ka mums nav jāstraucās par mūsu bruņām aizmugurē, jo muguru mēs nevaram paši savu piesakt tik vienkārši, ja mums jābūt sienai. Ja mēs stāvam pie klints, tas ir cits jautājums, bet ja mēs vienkārši cīnamies, mēs reizēm 2 var uzvarēt daudz vairāk. 2 mēs esam daudz drošība, 2 mēs varam virzīties uz priekšu. Viens, viņš ir kaut kādā ziņā ierobežots, viņam jābūt vai nu pie sienas, vai nu viņš vienkārši ir atklātā laukā. Pat vienu lauvu var 10 hienas noplēst, tāpēc, ka viņš ir viens laukā. Un tāpēc man patīk daba, ka mēs varam redzēt dabā, cik ļoti dabas likumi ir priekš mums, lai mēs vienkārši labāk varētu izprast šos te principus, lai mēs varētu redzēt, kā strādā. Tad, kad mēs domājam, ka mēs vieni esam vareni, tad dzīvnieku pasaulē, kad viens iziet laukā, tūkstnesī,
tad iespējams, ka viņš var neatgriezties atpakaļ dzīves. Diviem ir labāk nekā vienam būt. Un es pat domāju par šo raksturvietu par to, ka diviem ir patiešām, tur ir kaut kas daudz vairāk. Ka diviem Dievs viennozīmīgi atklāja kaut kādas lietas, ko viens nevar. To saka Dieva vārds. Ir daudz labāk, jo viņi saņem daudz vairāk. Ja mēs jau nevaram rēķināt, kā rēķina šī pasaule par to, ka vienkārši burtiski Dievs iedod vairāk tur, kur ir vairāk. Viņš dod vairāk. Viņš vienmēr pievieno klāt. Un vēl viens no pēdējiem momentiem, kam es gribu mazliet pieskarties par saistībā ar attiecībām laulību, ir jautājums par kompromisiem. Jo kompromiss ir tāda viltīga lieta. Kompromiss vienmēr iesāks ar mazumiņu, ar tādu mazu knipucīti. Un mazās lietas, viņas veido lielas lietas. Un tāpēc, ja mēs iesākam attiecības ar mazliet laiku kopā, pēc tam mēs pieliekam klāt, ka mēs esam samīļojamies, pēc tam mēs pieliekam klāt, ka mēs gribam divatā filmu skatīties, pēc tam mēs domājam, labi, te jau neviens nav, tad šīs mazās lietas viņas summējās. Un tad mēs varam vienā brīdī nonākt līdz tam, ka mēs miesai nevaram uzticēties. Un tas ir tāds, miesa, viņa ir vāja, Bībele to saka, un uzticēties miesai nozīmē ļaut šo te atvērt durvis, tur, kur durvīm ir jābūt ciet. Mazliet mēs sāksim, un mūsu ceļš var aizvest pavisam šķībi. Arī šis piemērs par to, kad liekas 1 grāds nobīdē, mēs par to nevaram uzzīmēt, bet jo lielāks mērogs, jo tālāk mēs esam paredzējuši iet, jo lielāk nobīdi tas radīs. Kad lidmašīnas lidojot, viņas 1 grāds pēc laika tiešām būs, mēs aizdosim uz citu vietu. Mēs varam aizdot uz citu kontinentu. 1 grāds nozīmē ļoti lielu nobīdi. Un tāpēc kompromiss ir tāda lieta, ko būtu, Bībele saka, ka tas ir vai nu jā, vai nu nē. Ka viss, kas pa vidu, ir no ļaunā. Un kas ir šis ļaunais? Ļaunais ir melu tēvs, tas ir vēlns, kad visas lietas, kas pa vidu. Tātad vai nu es esmu šķīstu dzīvi dzīvoju, vai nu es vienkārši ļaujos visam. Un arī šie mazie mēliņi par to, ka, ja jau es vienreiz kaut ko sagrēkoju, tad jau kāda starpība. Ir tik daudz melu kompromisos iekšā, ka tas ir tikai mazliet, viena glāzīte, viens pieskāriens, viena bučiņa, viens vēl kaut kas, un tad mēs iepaldam tajā lielajā, kad kāda starpība, kad es jau tāpat vairs neesmu šķīsts, es jau tāpat esmu vainīgs, es jau tāpat esmu pārkāpis, esmu pievīls, un mēs ejam tajā, ko Bībele saka par nāvi. Un pārējot visam pārtāt, vai zinu, kas es esmu, vai zinu, kas ir mans Dievs, vai zinu, kas ir mīlestība un kas ir attiecības un laulība, ka mēs varam nonākt līdz tam, ja mēs ejam cauri šiem te punktiem. Vispirms izvērtējot, ja es vēlos ieiet laulībā, tad man varbūt jāsaka šo pirmo, vai zinu, kas es esmu, vai zinu, kas ir mans Dievs, jo man identitāte nosaka to, uz kurienes eju. Visas manas rīcības, viss, ko es saku, viss, ko es domāju, viss, ko es izdodu ārā no sevis, tas viss mani uz kaut kurienu ved. Un mani lēmumi, mani kompromisi vienmēr kaut kur man aizvedīs. Un nevar tā būt, ka es vienkārši mazliet pamānīšos, mazliet nozakšu, mazliet pārgulēšu, mazliet kaut ko izdarīšu, un ka tas man nekur nenovedīs. Kaut kādā ziņā tas man arī aizvedīs uz nekurienu, bet izvērtēt to, kāda ir mana identitāte. Vai man ir viegli izšaubīt, ja es, piemēram, nezinu, kas es esmu, varbūt esmu kaut kāds vispār mūsdienu pasauli apmaldījusies identitātei, kad es piedzimstu un es nezinu, kāds dzimums es esmu. Tad atgriezīsimies atpakaļ pie Bībeles, kur skaidri runā par pilnīgi visiem šiem te punktiem, kur pasaka, no kurienes tu esi cēlies, uz kurien tu ej, cik dzīvības gadi ir paredzēti uz zemes, kāds ir noslēgums, kāds ir sākums, ka Bībele mums runā pilnīgi par visiem šiem jautājumiem. Tāpēc rakstiet komentārus, jautājumus, varbūt kaut kādas lietas prasās pēc paskaidrojuma, jo tas ir tāds viens no skatījumiem, kā mēs varam skatīties uz attiecībām. Lai ir šie jautājumi, rakstīsim atbildes un turpinam skatīties.